Ņem ārā šis tīrs. Kaklu visam. Daigai 6, 7. Pēc tam kārtošu. Kāpēc neesi piesprādzējies? Idem lūdzu pils. Es šodien nebraukšu, šodien nekad jāiet jolda. Tad ir zītis sakrāmēšu, tad es stūrītīšu nobraucu un nomaiņu. Kā es te ceit pamīju? Aizdarīju. Lūdzu vēl vien. Beidzot. Visu laiku pie kārta tagad jau vēl iekšā. Kas tas bija pa kukaini? Dundurs. Dundurs. Izlidoja man gar ausi. Galausi? Vairākā galasi? Galati? Tavs fons. Šais nes augšā, ja? Kreku. Vai noliek uz mapīti? Gaidam toaletes. Daddy, you had a flat tire. Flat. It was flat. Flat. Got it? Because Nils, Kārli, klusē lūdzu. okay, Krista. Kārlī, reizēm tas ir ļoti kaitinoši un neforši. So, stāv klusu. Un baud braucienu.